Sveiciens tev un tavās mājās. Šovakar stāsts par kādu sapni. Tas ir sapnis par laika mašīnu. Reiz kādā vakara sarunā starp bērniem un viņu tēti un mammu tappa nākotnes pasaciņa. Tie ir notikumi, kas vēl gaidāmi un sagaidāmi. Kamēr lielākie bērni jau bija krietni paaugušies un devušies savā dzīvē, savās rūpēs katrs par savu jauno ģimeni, viņu mazākie brālis un divas māsiņas gandrīz kā ik vakaru kopš seniem laikiem klausījās un piedalījās ģimenes vakara sarunās. Toreiz, tajā vakarā, saruna ievirzījās brīnumu un noslēpumu pasaulē, un tas viss aizsākās ar pavisam vienkāršu māsiņas Emīlijas jautājumu. Kāpēc mākslas darbos un arī filmās eņģeļi attēloti ar spārniem? Un šis jautājums aizsāka, tā teikt, vēl vairāku citu jautājumu vētru, kurai atbildes gandrīz kā parasti netika līdzi. Emīlijai pievienojās arī brālis Roberts un māsiņa Marta un jautāja savus jautājumus. Ja citi ir redzējuši eņģeļus un ar spārniem, kāpēc mēs viņus neredzam? Kur tad viņi ir? Vai paslēpušies? Ja viņi spēj lidot, no kurienes viņi lido un kurp dodas, ja reiz mēs viņus pat neieraugām? Kamēr bērni gaidīja, ko par to zinātu teikt tētis vai mamma, līdz pirmajām atbildēm vēl bija brītiņš jāpagaida, jo tētis pievienoja arī savu jautājumu. Vai varētu būt tā, ka ir kāda laika mašīna vai cita dimensija, īstenība, no kuras mūs redz, dzird, bet kuru mēs pat neapjaušam? Un ja tas ir tā, tad kas un kāpēc tik noslēpumainas īstenības ir radījis? Tētis īsi piebilda. Godīga atbilde ir: mēs nezinām. Kā tad tā? Jautāja bērni teju vienbalsīgi. Skolā mums jau no 1. klases māca, ka mēs mācamies, lai zinātu, un skolotāji saka, ka mēs zinām un vēl daudz ko uzzināsim mācoties. Jau nē, sarunā iesaistījās mamma. Kā jau tētis pieminēja, mēs nezinām, un mēs nezinām ļoti, ļoti daudz ko par to, par ko plaši tiek uzskatīts, ka tomēr mēs zinām. Tad sanāk, ka cilvēki veltīgi skolās mācās, un skolotāji pat melo, kad saka, ka mēs iegūstam zinības, kas noderēs dzīvē, ja reiz pat bērnu jautājumi pieaugušiem liek atbildēt ar mēs nezinām. Zini, ierunājās atkal Roberts, es tev, mamma, un tev, tēti, tāpat nevienam citam nebiju stāstījis, ka uz mani reiz skolā 2 dažādi skolotāji pat sadusmojās, kad es uzdevu savus jautājumus, uz kuriem viņi nezināja atbildi, bet cits skolotājs mani sarāja par to, kad teicu, kā jūs zināt par katru no bērniem, ko mācat, ka mums katram noderēs jūsu mācītās domas mūsu dzīvē. Un vēl viņi teica, lai paklusēju un netraucēju mācību procesu ar saviem jautājumiem. Kad izaugsi liels, tad sapratīsi, tā man teica. Un kad es runāju ar savu lielo brāli vai māsu savus jautājumus uzdodot, viņi taču pabeiguši daudzas skolas, viņi jau ir pavisam lieli, bet tik un tā nav atbildes. Tad kāpēc piedalīties skolu mācību procesā, ja skolotājiem pat pietrūkst godīgumu atbildēt uz bērnu jautājumiem? Kāpēc viņi mums māca to, ko paši nezina un nevar pārbaudīt, piemēram, par vēsturi, par to, kā cilvēki radušies? Kāpēc skolotāji melo un tēlo, kas zina, ja patiesībā nemaz nezina godīgas atbildes? Vecākus neizbrīnīja bērnu jautājumi, jo viņi arī agrāk runāja daudz un pamatīgi par to, ko skolās, baznīcās, un tā vien šķiet nekur īsti citur nemāca, proti domāt ar savu galvu, veidot tieši savus jautājumus, meklēt patiesību, taisnīgumu un saticību cilvēku dzīvē un runāt tiešu valodu vārdos un arī savos darbos. Tā nu tovakar jautājumu vētra piedzīvoja brāzmas,
jo jautājumu bija patiešām ļoti daudz. Un mamma turpināja. Kad biju maza meitene, es redzēju sapnī eņģeļus un kādu eņģeli, kas mani vēroja no tālienes. Es redzēju, ka eņģelis smaidīja, lūkodamies uz mani. Tad pienāca man tuvāk un sniedza manās rokās kādu augli, tādu, kādu šajā pasaulē neatrodu. Tas bija liels kā melone, un sapnī zināju, ka tas ir ļoti gards. Mammu, es arī gribu tādu sapnīti, un es arī piebalsoju Roberts un Marta. Gribētu vismaz sapnī redzēt, ka ir eņģeļi, un ka viņi lido, un varbūt mēs varam ceļot ar viņiem kopā, laikā un ārpus laika, tā ka citi cilvēki mūs neredz. Kā domājat, mīļie, turpināja tētis, un ja nu tas ir iespējams ne tikai sapņos, bet īstenībā, kura ir, tā teikt, mums līdzās, mūsos un ap mums? Tas būtu ideāli, teica bērni, un vēl kādu brīdi turpinājās daudzo jautājumu un reto atbilžu birums. Līdz kamēr Roberts sacīja, esmu novērojis, ka ir bērni, kuri vēl uzdod savus jautājumus, un tādus esmu redzējis visai maz, jo daudzi baidās, ka skolotāji varētu viņus sarāt par to. Es zinu, ka tu, tēti un mamma, nekad neesat rājuši mani par to, ka es uzdodu jums savus jautājumus. Un es zinu, ka jūs arī uzdodat savus jautājumus, un ar mums labprāt sarunājaties, bet apkārt es redzu, ka ir pavisam citādi. Kas īsti ir noticis mūsu pasaulē, ka daudzi, kas saka, ka zina vai pat zina labāk, klusē un neatbild, citi vēl dusmojas un smejas par tiem, kas godīgi meklē atbildes, uzdodot savus jautājumus. Un vēl, kur pieaugušie pazaudējuši savus jautājumus un savu godīgumu? Kāpēc daudzi izliekas un melo, ka zina, ja patiesībā viņi nezina? Kas viņiem traucē pateikt godīgi, mēs nezinām un turpināt meklēt atbildes. Uz to tētis teica, redz, cik neparasti ir noticis, ka no sarunas par eņģeļiem un viņu lidojumiem mēs esam nonākuši pie mūsu pašu redzamās pasaules un cilvēkiem tajā. Mēs nevaram atbildēt par citu cilvēku izvēlēm, kāpēc viņi pat atļaujas melot, izlikties un māca arī citus melot. Mēs atbildam katrs par sevi, un godīgiem cilvēkiem, kā jau agrāk esam to jums ar māmu teikuši, nav nērtu jautājumu. Patiesības un taisnīguma ceļā ir pat tiešām ļoti daudz jautājumu, un godīgi cilvēki mīl šo ceļu. Tieši tāpat kā es un mamma mīlam jūs, mani un mūsu mīļie bērniņi. Vai rītdien turpināsim sarunas par to, ko šovakar vēl nepaspējām? Un vai varbūt mamma varētu mums uzdāvināt savu sapnīti par eņģeļiem mūsu miedziņa laikā? Kamēr mamma smaidīja un bērniņi pēc sava sacītā jā brīnumu gaidīja, atnāca arī miedziņš, un bērni tāpat kā tētis un mamma devās sapņu ceļojumā, laikā un, kas zina, arī ārpus laika. Kas un kā notika, par to jau kādā citā stāstā. Šī vakara stāsts ir pastāstīts, un no arī tev un jums teikšu ar labu nakti. Un lai laimīgs ceļojums gan sapņos, gan dažādajās noslēpuma pasaules īstenībās. Es mīlu jūs, mani mīļie, līdz jaunam stāstam un uz tikšanos!